Re, viss ēters ir te! Rail Baltica Rīgas centrālās stacijas pamatos iemūrēta laika kapsula. Būvnieks pauž, ka šajā brīdī stacijas būvniecība pāriet no projektēšanas un gatavošanās stadijas uz realizāciju. Vēl gan dažas izmaiņas stacijas projektā jāveic, un iespējams, ka tās nozīmēs nelielu darbu kavēšanos. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Kā tradicionāli, laika kapsulā ielikta šodienas avīze, bērnu zīmējumi un sveicieni no būvnieka. So this is the message of the Bererix team. Šī ir ziņa no Bererix komandas nākotnes paaudzēm. To mēs ievietosim laika kapsulā, cerībā, ka kādu dienu to kāds atradīs. Projektā šobrīd atzīmējo sākas jauna būvniecības stadija. Nu, jau ir pagājuši vairāki gadi ar projektēšanu, ar sagatavošanos, un šobrīd ir tā intensīvā būvniecības kārta, ka pavisam drīz jau redzēsim, kā restakāde sāks celties. Tā ka nav jau variantu, jāsāk beigt. Šajā vietā, kur pagaidām vēl dzen tikai pāļus, būs liels viedukts, stāsta būvnieks. Tas tiks pabeigts 2024. Gadā vai arī vēlākais 2025. Gada sākumā. Vairākās 100 metru garš un kopumā būs vairākās 100 metru plats arī, bet tagad tikai pusi, šeit būs dienvidu daļa jaunai stacijai. Izpildes termiņi varētu ietekmēt jaunās prasības, kas likušas pārprojektēt atsevišķas stacijas daļas. Pirms gada lemts, ka stacijai ir jābūt ar paaugstinātu sprādzienu izturību. Apkārt stacijai būs arī drošības stabi, kuriem jāaptur mašīnas no iebraukšanas cilvēku pūlī. Tur ir teiksim, noteikts teiksim, trotilu daudzums, kas ir jāiztur katrai konstrukcijai. Ne tikai nesošajām konstrukcijām, arī stiklotām fasādēm. Un neapšaubām tas ietekmē termiņus, bet klients, teiksim, Eiropas dzelzceļa līnijas un satiksmes ministrija to apzinās, ka, bet teiksim, šajā gadījumā teiksim, drošība un sabiedrības teiksim, aizsardzība ir svarīgāka. Darbi iet pēc plāna. Kopējais darba spēka un izej materiāla sadārdzinājums būvniecības termiņus nav ietekmējis. Satiksmes ministrs norāda, ka ja sadārdzinājums būs ļoti liels, tad vienīgie atliekamie darbi ir tie, kas neietekmē paša dzelzceļa būvniecību. Iespējams, ka ja ir kāds īpašs sadārdzinājums, mēs varam atteikties pagaidām no kāda greznuma elementa, teiksim, no fasādes īpaša noformējuma vai no apzaļumošanas darbiem. Pašlaik aktīvi darbi notiek pretī Rīgas autoostē, kur nojauc tirdzniecības centru Titāniks. Būvnieks saka, ka iespējams jau nākamnedēļ varēs atbrīvot tramvai sliedes un satiksmi varētu atjaunoties. Pēc tam satiksmes ierobežojumi būšot Gogoļa ielā. Dāvids Frenefelds, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.